Vai esi pamanījis, ka dažiem cilvēkiem izdodas piesaistīt uzmanību jau ar pirmajiem vārdiem, bet citus ir grūti klausīties pat, ja tēma šķiet svarīga? Un es teiktu, ka bieži atšķirības ir valodā, jeb izteiksmes veidā. Nevis par ko viņi runā, bet kā viņi runā. Tagad runāsim par to, kā valodas stils veido attiecības ar auditoriju un kā to izmantot savā labā. Valodas, jeb precīzāk sakot, izteiksmes stils ir veids, kā tu runā. Tā ir gan tavu vārdu izvēle, gan teikumu garums, tonis, attieksme. Tas ir kā apģērbs. Tu izvēlies, kā sevi pasniegt citu priekšā. Bieži atšķirība ir valodā. Tad nevis tajā, par ko viņi runā, bet kā viņi runā. Tagad runāsim par to, kā valodas, ja precīzāk sakot, izteiksmes stils veido attiecības ar auditoriju un kā to izmantot savā labā. Izteiksmes stils ir veids, kā tu runā. Tas ietver vārdu izvēli, teikumu garumu, toni, attieksmi un tā tālāk. Citādāk sakot, tas ir kā apģērbs. Tu izvēlies, kā sevi pasniegt. Formāli, neformāli, emocionāli, stingri vai draudzīgi un tieši. Un katrs no šiem stiliem rada citu sajūtu auditorijā. Valodas stils veido attiecības. Tu vari izklausīties kā sarunu biedrs, padomdevējs, eksperts vai, diemžēl, garlaicīgs runātājs, kas runā kā no grāmatas. Tāpēc svarīgākais jautājums ir, kādu attieksmi es vēlos radīt auditorijā. Skatīsim konkrētus piemērus. Visi runā par vienu tēmu, par miega nozīmi skolēniem. Var teikt formāli un attālināti. Miega režīma traucējumi būtiski ietekmē kognitīvo spēju kvalitāti un akadēmisko veiktspēju. Var teikt neitrāli informējoši. Miega trūkums skolēniem samazina koncentrēšanās spējas un pasliktina sekmes. Var teikt tieši un draudzīgi. Ja tu neguli vismaz 7 stundas, smadzenes vienkārši nestrādā pilnā jaudā, un to jūt katrā teikumā. Ko tu gribētu dzirdēt? Kuru stilu tu izvēlētos 12. klases auditorijai? Atbilde nav vienāda katrā gadījumā, bet tev jāizvēlas apzināti, nevis kā sanāk. Un tādēļ es tev iesaku atbildēt uz 4 jautājumiem, kas palīdzēs izvēlēties piemērotu izteiksmes stilu. Kas ir mana auditorija? Ja tie ir vienaudži, siltāks, neformālāks stils, ir skolotāji vai eksperti, drīzāk formālāks. Kāds ir mans mērķis? Ja vēlaties informēt, skaidrs, precīzs stils, ja iedvesmot, emocionālāks, tēlēnāks. Kādu tēmu es apspriežu? Par nopietnu tēmu neiedarēsies jokaina valoda, bet pārāk sausa valoda var sabojāt aizraujošu tēmu. Ko es vēlos panākt auditorijā? Reakciju, empātiju, rīcību vai pārdomas? Atcerēsimies, tava runa nav tikai teksts. Tā ir saruna, pat ja auditorija klusē. Valoda ir tilts, un tas, kādu tiltu tu uzbūvē, tuvības, cieņas vai attālinājuma, ir atkarīgs no tevis. Runā tā, lai klausītājs justos saprasts, nevis pārmācīts. Un tad viņš vēlēsies klausīties arī nākamajā reizē. Uz tikšanos!